Re, viss ēters ir te. Ir ziema, tiešām ir, un ceļi, protams, arī ir slideni, un eksperti aicina autovadītājus pārslēgt savu domāšanu uz ziemas režīmu. Proti, ir jābrauc citādāk nekā vasaras laikā, protams, no rīta jāceļas nedaudz agrāk, jo pavadītais laiks ceļā uz darbu visticamāk būs ilgāks. Un plašāk par to, kā būt gataviem ziemai un arī negaidītām situācijām uz ceļa, pastāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Sākoties ziemas sezonai, eksperti aicina autovadītājus pārslēgt savu domāšanu uz ziemas režīmu. Tas nozīmē gan ievērot lielāku distanci no citiem transporta līdzekļiem, gan laicīgāk nepieciešamības gadījumā sākt bremzēt, gan ātrāk ieslēgt pagrieziena rādītāju, lai cits šoferi zina, kāds manevrs tiks veikts. Klimatiski apstākļi ļoti ietekmē arī situāciju uz ceļa, gan ceļa segumu. Ziemā tas ir gan slidens mēdz būt, gan sniegots, un tas ir jāņem vērā autobraucējiem plānojot savus dienas gaitas. Ziemas režīms arī nozīmē, ka modinātājs no rīta jāliek agrāk kā vasarā un rudenī. Pa nakti bieži vien uzsniegs sniegs vai aplido logi automobīlim, ja, tad tas ir viens. Tad, ja mēs izējam ārā ierastajā vasaras režīmā, tad mēs jau esam nokavējuši 5-10 minūtes, kamēr mēs esam to automobīlu sagatavojuši braukšanai. Tas ir viens. Tad mēs to gribam atgūt kaut kad, ja, tālāk braucot. Un kā mēs varam atgūt, ja satiksme ir super intensīva un tā ir krietni lēnāka nekā tā ir vasarā, redzamība ir sliktāka un tā tālāk un tā projām. Tas nav vienkārši no iespējams. Sēžoties pie autostūras, eksperti iesaka novilkt biezo ziemas jaku pat tad, ja jābrauc īsts ceļa gabals. Tas nodrošinās, ka pirmkārt nepieciešamības gadījumā veicot straujas kustības ar stūri, rokas nekur neaizķersies un biezais apģērbs netraucēs vadītājiem ērti kustēties. Otrkārt drošības josta būs ciešāk piegūlusies ķermenim. Uzsākot braukt, nevajadzētu uzreiz spiest gāzes pedāli grīdā, šādā veidā provocējot automašīnas riteņu izbuksēšanu un traucējot uzreiz mašīnas stabilitāti. Braucot pa ceļu, ir jābrauc plūdeni, līgani, bez asām kustībām. Nepareizi izvēlēts ātrums un pārāk straujas kustības ar stūri ir divas galvenās lietas, kas parasti noved pie auto izslīdēšanas. Tāpēc ziemas sezonā jāizvēlas ceļa apstākļiem atbilstošs ātrums un visas kustības ar stūri jāveic lēnāk, laicīgi sagatavojoties manevram. Ja tomēr uz ceļa rodas izslīdēšana, tad svarīgi ir šajā brīdī pareizi reaģēt, lai transporta līdzekli iztaisnotu un tas brauktu tur, kur jūs vēlaties. Mēs pagriežam stūru, nekas nenotiek. Jā. Pirmais, ko šoferīts panikā dara, griež stūru vēl vairāk līdz galam. Jā. Savukārt, ja tā automobīles ir pagriežot kaut te nedaudz stūri, nav norēģējis, tas nozīmē, ka vēl vairāk pagriežot stūri, nekas labāks nenotiks. Mēs tikai provocējam tālāku kaut kādu preddarbību automobīlim, kad viņš tā kā sāks griezties, tad viņam gribēs slīdēt vēl uz otru pusi, un tad mums tā stūri jāgriež vēl uz otru pusi līdz galam, un beigās tur nekas nesanāk. Jāmazina ātrums pludeni, ja, un tad ir jāmēģina iztaisnot riteņu, jādabū atkal saķer priekšējiem riteņiem, un tad jāmēģina vēlreiz griezt iekšā tajā līkumā. Un tādā veidā varbūt atrodot to pareizo ātrumu un pareizo stūras leņķi, mēs varam to manevru veikt. Tā kā šāda izslīdēšana parasti notiek zibenīgi, pareiza reakcija ir jātrenē. Tai jābūt teju instinktu līmenī, jo domāšanai laika nepietiks. Sākoties ziemas sezonai, eksperti aicina autovadītājus aizbraukt uz kādu drošu, norobežot laukumu un pamēģināt, kā jūsu automašīna uzvedas uz slidenu ceļa, kā tā slīd un kas ir jādara, lai to iztaisnotu. Ik gadu ziemas sezonas laikā autovadītājiem tiek piedāvāts arī dažādas gan bezmaksas, gan maksas apmācības, kurās labi var apgūt braukšanas iemaņas slidenos apstākļos. Uldis Birziņš, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.